Cita par citu krāšņāka un visās krāsās izņemot zilu. Latvijas dabas muzejā sākusies gadskārtējā dāliju izstāde. Tik liela variācija un formu daudzveidība nav nevienai citai ziedu kultūrai. Dažām galvas tik lielas kā šķīvji, citām gludas un apaļas kā tenisa bumbiņas, šķeltām ziedlapiņām un kā margrietiņas. Selekcionāri un audzētāji sagādājuši ap 200 šķirņu dālijas. Labākās kāras šogad uzziedējušas. Ir klasiskās skaistās dālijas, kas ir tādas kā kāzu dālijas, kafe au lait, gaišie skaistie toņi, visādi pomponiņi, lodes. Bet arī jaunums, kas mums šogad vairāk nekā citus gadus, ir Japāņu selekcijas dālijas, kas ir mūsu nejaušas draudzības rezultātā ar Japāņu selekcionāru un kolekcionāru Seishu Miyabuchi sanākusi. Tā kā mēs apmainamies ar dālijām un ir patīkami zināt, ka arī otrā pasaules malā cilvēki jūsmā par dālijām, tāpat kā mēs. Varbūt ir sarkanie toņi vairāk, pie mums vairāk ir modē nākuši tādi krēmīgi, maigie, romantiskie toņi varbūt. Tur vēl viena ir interesanti, ka ir kaktus dālijas diezgan populāras. Pie mums ir vairāk tādas varbūt dekoratīvās vai lodas un pomponiņi, protams, tas vienmēr bērniem un visiem patīk. Audzētāji pamanījuši, ka dālijas ir sākušas konkurēt ar gladiolām un asterēm, un aizvien biežāk šīs rudens skaistulis iesien ziedu pušķos. Dālijas arī ilgi turas vāzē. Šo ziedu parāde dabas muzejā turpināsies līdz svētdienai.